Igadējā partijas Kuldīgas novadam kopsapulce bija pulcējis vairāk nekā 130 partijas biedru. Tā ir reize, kad atskaitīties gan par partijas līdzekļu izlietojumu, gan arī gada laikā paveikto. Šai reizē viens no centrālajiem jautājumiem bija, ar kuru politisko spēku sadarboties 13. Latvijas Republikas Saeimas darbības laikā no 2018. Līdz 2022. Gadam. Pašlaik sadarbība ir ar partiju vienotību. Šobrīd ir noticis lielā mērā vienotības pašattīrīšanās process. Vienotība tiešām savācās gan frakcijas līmenī, gan partijas līmenī, bet laiks, lai atgūtu cilvēku uzticību, ir nepieciešams un arī darbi ir nepieciešams. Tāpēc no tāda viedokļa raugoties, mēs ļoti labprāt gribētu redzēt stingru federatīvas, pat teiktu, partiju apvienību ar trim reģionālajām partijām, kur katram ir līdzvērtīgas tiesības runāt un lemt un deleģēt arī cilvēkus. Politisko spēku apvienība ar vienotību veidot jau piekritušas partijas Tukuma pilsētāja novadam un Valmierai un Vidzemei. Partijas Kuldīgas novadam priekšsēdētāja Inga Bērziņa atzina, ka vienotībai nav gājis viegli, arī reitingi šobrīd nav no augstākajiem, tomēr līdzinējā sadarbība ir bijusi laba. Ja mēs paskatāmies gan uz vienotības, gan uz jaunveidojamās partiju apvienības mērķiem, tad viņi pilnībā sakrīt ar tiem mērķiem, kādi ir partijai Kuldīgas novadam. Un mēs tieši caur šo partiju apvienību redzam, ka mēs šo savus mērķus varam īstenot. Atskatoties uz līdzinējo sadarbību, kas ilgus ir jau 4 gadus, es varu apliecināt, ka tā ir bijusi veiksmīga, ļoti produktīva. Es nerunāju tikai par investīciju projektiem, kuru mēs esam saņēmuši atbalstu no vienotības kā politiskā spēka, bet tā ir arī tīri cilvēcīgas attiecības ar vadošajiem politiķiem Latvijā, jo dažreiz ir tā, ka viens vai otrs lēmums, kā es jau teicu, var izšķirties ne tikai dienās, bet dažu stundu laikā. Nu, es kā tādu piemēru varu minēt jautājumu attiecībā par Kuldīgas slimnīcu. Jāsaka, Kuldīgas slimnīca ir pilnīgi nepamatot pazemināt līmeni. Tika mēģināts divas reizes. Viens tas bija vasarā, kad jau bija gatavs ministru kabineta lēmums, ar kur nāca klajā veselības ministrija. Un otrs mēģinājums bija to izdarīt pavisam nesen decembrī, kur atkal Kuldīgas slimnīcā gan tika atstāts zemāks līmenis, gan arī zemākas investīcijas, attiecīgi mazākas. Un tiešām pateicoties politiķu izpratnē un atbalstam, mums izdevās Kuldīgas slimnīcu noturēt un izcīnīt viņai tādu līmeni, kāds te arī pienākās. Par partiju apvienības veidošana nobalsoja visi kopsapulces dalībnieki, tas ir 135 Kuldīgas novadam biedri. Tāpat tika apstiprināta rezolūcija par aicinājumu valdībai veidot jēgpilnu un mērķtiecīgu valsts investīciju programmu pašvaldībām, rosinot atbalstīt investīcijas Kuldīgas novada prioritārijos projektos, kuriem nav iespējams piesaistīt Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu, piemēram, Kuldīgas kultūras centra rekonstrukcijai, lauku ceļu sakārtošanai, mākslas un zinātnes parka izveidei. Ieva Benefeldāna, Bilbānas Krundas televīzija.